Re! Viss ēters ir te! Tas, ko es esmu redzējusi visās šajās filmās, kas ir šī festivāla programmā, ir vēlme parādīt to, ka šie cilvēki ir nevis citādāki, bet tādi paši kā mēs. Rīgas pasaules filmu festivālam atlasīto filmvaroņi lielākoties ir cilvēki ar sarežģītiem likteņiem. Kāds cīnās ar atkarībām, kāds ar ievainojumiem, kāds ar nesapratni, tagad arī ar kara šausmām. Tēma atnāca aizvadīt tagad festivālā, jo pats kinotapšanas process arī var dziedināt cilvēkus. Domājot par filmu Migela Karš, kur režisore Elijāna uzņem filmu kopā ar galveno varoni Migelu, un režisore pat arī būs Rīgā. Tā ir arī vizuāli ārkārtīgi interesanta filma. Iedzīvojams tas, kā pats filmas objekts, pats cilvēks arī piedalās šajā procesā, un ka viņš nevienmēr arī grib stāstīt patiesību. Filma izvēle ir ilgs skatīšanās darbs. 200 dokumentālo filmu no dažādām pasaules valstīm atceļojas Latviju. Un četrās festivāla dienās no 7. aprīļa kino izvarēs noskatīties izvēlētās 23 filmas. Man ļoti patīk tā cilvēcība, kas parādās visā šajā programmā. Skatoties filmas ir ļoti daudz skaistā. Un šī programma pierāda, ka dziedināšana un sadziedēšanās nenozīmē atbrīvošanos no savas tās vainas, bet gan sadzīvošanu ar to. Festivāla dvēseli un iniciators Māris Prombergs vērtību ieraugt tieši ukraiņu filmās, kuras tapušas vēl pirms kara. Slavam Misti, slavam par pēdējo gadu ielu muzikānu dzīvē un otra par trīs draugiem Kijevā. Abas filmas ir dzīve Kijevā, tikko kā vēl pilnīgi normālā funkcionējošā sabiedrībā. Sadzīve, draugi, rūpes vienam par otru, raizes, bet raizes ikdienišķas, salīdzinot ar to, nu jā, to vaiprāt, kas šobrīd notiek. Filmas runā par dziedināšanu ļoti dažādos aspektos. Uz Rīgu atbrauks arī režisori, un pēc seansiem kino bīze būs iespēja ar viņiem sarunāties gan klātienē, gan tieši saistē. Filma strīdi caur tādu ļoti ekstrēmu piemēru caur cilvēkiem, kas dzird balsis, mums parāda to, ka svarīgākās attiecības mums ir pašiem ar sevi, un ka tās ir jāsakārto vispirms, pirms mēs varam virzīties uz attiecībām ar pasauli. Rīgas pasaules filmu festivāls kinoteātrī Kino Bize sāks 7. aprīlī un ilgs līdz 10. aprīļa vakaram. Ilze Strenga, Uģis Jakubāns, Latvijas.